Labvakar! Svētku nedēļā, kad Latvija svinē savu proklamēšanas dienu, un šodien Igaunija svin savu neatkarības deklarēšanas dienu, kas notika 1988. gadā Sportsens TV. Jums piedāvās spēle starp Latvijas un Igaunijas komandām, starp Mājniekiem Liepāja Triobet un komandu no Pērnavas pret Port of Pärnu. Laukumā arī dzen numuru 12, Karla Martīna Kasku, un 33. numurs sekmīgs Pērnavas komandai, gandrīz izslīd bumbu no rokām. Arī dzen piektajam numuram Tediem Okeroforam, bet realizēts vēl viens tieši nosaukumi šajā sezonā ir Port of Pärnu, tātad Pērnavas osta. Rikards Bēziņš ar grupā Baltijas basketbolīgā Liepāja kā pēdējā, kā 16. Vienība iekļuva izslēgšanas mačos, bet Pērnavas komanda tā arī izslēgšanas spēlēs nepiedalījās. Viens no pieredzējušākiem, viņam 33 gadi, bet piedalās gan Dāvs Rozīs šeit nevar arī saprast, kā uzbrukt, beigās tomēr izšķirās par metienu. Bet nu kopumā ņemot statistikā, tu līdz arī pateikšu, kurš tur no spēlētēm ir līders. Pretnieku rindās, tikmēr Makmalans parāda jau pirms minūtes pārtraukuma, pagādām nav laukumā devies Kārlis Lasmas arī zem. Garām gājas Rainam Kūkam. Ļoti labi nospēlē Rājens, bet nevajadzētu pārkāpt tagad noteikumus. Liepājas komanda ir jau 4 piezīmes. Pa diviem mēģina noturēt aizsargu, bet jo likās, ka pirms šīs spēles Liepāja ir favorīti. Nu, bet nespēlēju tad diviem, var teikt, pamat vīriem, liepājniekiem. Kļūdās un bumba pie Liepājas. Makmalans tālāk Polardam, Polardam pustālēts metiens precīzi. Liepāja veikusi 6-0 izrāvienu. Un krastņiem realizēt tālmetiem. Liepāja, protams, lielākais pārsvars, ņemot vairāk, ka tikai mirkli iepriekš Liepāja izvadīja vadību. Zonas aizsardzība pretiniekiem, Rainis Kūks pamāna, metiena neizpilda, atrod Robert Krastiņš, kurš no šīs vietas vienreiz bija precīzs, vai būs arī otrais, Robert Krastiņš ir precīzs. Spēlētāju numuru viņš neapstāsies. Pa septiņiem Volkus tikmēr labi piespēles saņem nogu Maražanā komandas kapteiņi. Tas būtu daudz savādāk spēle, ja spēlēt Buķankovs, tomēr zinām, ko var Buķankovs izdarīt. Labi piespēles ņem groza apakšā. Pretiniekam Roberts Krastiņš bumbu pārtver, no metienas laukuma centra, un Mumber grozā! Fantastisks noslēgums pirmā puslaikā! Tiesneši vēl atspredīsies acīm redzot, bet gan nevēžim savā laukumā, gan Jurmala izbraukumā, gan arī zaudēts Ventspilī pavisam nesen. Beigās Liepājniekiem nākamā spēle savā laukumā pret Jēkabpils vienību. Līdz ar to varam teikt, ka 9 punktu pārsvars bija plus 14, Ingars Aizpurs tālmetieks. Precīzi Aizpurs devies laukumā tikko nomainīt. Mēģina Liepājnieku pārtvert, tas neizdodas, tālāk atbild pretinieku ar tālmetienu. Un šoreiz Tedijs Okeroforis ir precīzs. Tālāk viņš arī paņem bumbu atpakaļ, apskrējas, veic tādu interesantu apskrējienu. Vēl viens tālmetiens precīzs, jo 3 pēc kārtas šim spēlētājiem. Un aizpram tālmetiens precīzi. Nu, acīm redzot, ja nav kā. Liepājas uzbrukums, Latvijas Makmalans. Izpild pats savu metienu, klasisks Latvijas Makmalana metiens. Bumpi aizpur, aizpur tālmetiens. Precīzi, nu Ingars aizpur šodien ļoti stabils spēlē. Izpildot tieši metiens no tālās distances, tik drīz nesekos. Ja gadījumā nebūs pārkāpums, protams, pret spēlētāju kurš uzreiz var raidīt bumbu grozā, kā tas tagad notiek. Kustās bumba perimetra liepājniekiem. Atrasi Dāvs Rozīs, Rozīs nolaiž bumbu lejā, izspēlē aizpuram, kurš 3 tālmetiens realizējis. Arī ceturtais krīt grozā un Ingars aizpurs šodien ir ļoti karsts. Bija tikai 3,5, nu tad viņam šodien 15, protams, ir ļoti daudz, bet Devonta Polars efektīvi bloķē. Maz vīrka šodien spēlē. Dāvs Rozīs viņam labi piespēlu, nezinu, kāpēc Dāvam jālaiž bumbu grozā. Vēl lejā, Roberts Krastiņš izpild reiz metien, bet Dāvs Rozīs gājas šoreiz nebija saprotams. Atrad krastiņ, krastiņam, protams. Divi punkti Dāvim Rozītim piespēle, bet nu kopumā tāds nepareizs uzbrukums. Tikmēr Kūks, tas gan punkts nedēļ. Šeškus izspēles tālmetienu, Volkus apspēlē sedzēji, tiek uz grozu apakšu. Devonta Polars gan drīz bloķē, tomēr neizdodas un Matīs Makmalans rāda sadarbību. Makmalana tālmetiens precīzi, nu Liepāja veicās no tālās distances šodien. Un būtu pārkāpums un viegli divu sodmetienu, kas zina. Viegli arī punkti būtu bijuši. Rainu Kūk garām gājiens, šoreiz neprecīzi atspēlē Dāvim Rozītim. Nevieglā situācija bija nonācis Kūks. Pērnav nospēlējis visu rezultīvāko spēli pagājām Baltijas basketbola līgā. Bet vismaz pagājām izskatās, ka to viņam nepētīgs līdz cīnīt uzvaru. Arī Suds realizē soda tālu pustālmetienu. Ar Liepājnieku uzvaru 90-76. Liepāja trešā uzvaru 5 spēlēs. Pretiniekiem ceturtais zaudējums tikpat mačos.
un Liepāja nostabilizējas play-off zonā. Četras komandas no katras grupas sev garantē vietu izslēgšanas turnīrā, jo astoņas komandas no izsētēm nāk pretī, astoņas no tām, kas piedalās regulārā sezonā.